Joprojām domā, kur studēt? Vēlies saņemt pasaulē atzītu diplomu un pieprasītu profesiju? Daugavpils Universitāte – vislielākā reģionālā augstskola Latvijā ar 100 gadu vēsturi. Izvēlies starp vairāk nekā 50 dažādu līmeņu studiju programmām – dabas, inženierzinātņu, izglītības, veselības, humanitāro un sociālo zinātņu jomā un studē bez maksas. Joprojām domā, kur studēt? Nāc uz Daugavpils Universitāti. Uzņemšana pamatstudijām jauno 5. jūlija. Seko jaunumiem mājaslapā dv.lv vai sociālajos tīklos.